Re, viss ēters ir te! Bet šodien Latvijā dievkalpojuma laikā izcēlās ugunsgrēks Baldonas evaņģēliski luteriskajā baznīcā. Uguni nodzēst izdevās ātri un neviens cilvēks ugunsgrēkā nav cietis. Un plašāk par to stāsta Dāvids Frēdenfelds. Ļaunums ir jāizmēž no savām. Svētdienās Latvijas televīzijā tiek translētas dievkalpojuma tiešraides. Šodien tā bija no Baldonas. Mācītājs prediķi pārtrauca sauciens par uguni. Vai mēs būsim gatavi piedot arī tiem, kas tagad nogalina, jo viņi pilda pavēles, vēl jau vairāk? Vai mēs spēsim piedot tiem, kas dod pavēles nogalināt? Taisni zīmīgi, ka tieši šo dievkalpojumu filmē Latvijas televīzija un operators, kurš bija balkonā, pamanīja šo uguni un teica stop, stop, visi ārā un es tajā brīdī vēl īsti nesapratu, kas tur notiek. Baznīcai pēc diviem gadiem tiks svinēta 200 gadu jubileja, stāsta mācītājs. Notikusī nelaime neesot liela, galvenais cietušo nav, uzsver mācītājs. Neviens nav cietis, visi mēs esam sveiki un veseli, un mēs esam daudz laimīgāki nekā tie cilvēki, kuriem ir jābaigi no savas zemes un jādomā vispār, kur viņiem palikt un ko viņiem darīt. Dzēšanas darbus bijis viegli veikt, stāsta valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestā. Blakus baznīcai bija ūdens hidrants un darbs neesot bijis apgrūtināts. Dega starpstāvu pārsegums un bēniņos jumta konstrukcijas kopējā degšanas platība 165 kvadrātmetri. Dienestā nekomentē iespējamos ugunsnelaimes cēloņus. Mācītājs stāsta, ka visticamāk pie vainas būs apkurs katls. Tieši pirms dievkalpojuma tas ticis iekurts un pie skursteņa arī dega. Dievnams esot apdrošināts un ugunsdrošības noteikumi bijuši ievēroti. Dāvids Frēdenfelds, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.